pēdējā dēja ir tāds Nacionālās basketbola asociācijas leģendas uzburts stāsts Maikla Džordana seriāls, ko šobrīd rāda pasaules vadošie slēgtie kanāli. Redzams arī Netflixā Latvijā. Ir redzams, tieši tā. Ir redzams, pirmās sērijas jau ir nograbējuši. Un ir ļoti forši vēlreiz atcerēties to, nu kādā laikmetā, piemēram, ir pagājusi man jaunība, tas bija Maikls Džordans, kurš lielā mērā ir svētbild profesionālajā basketbolā. Šīs te pirmās sērijas, kuras jums ir iespēja noskaidīties, kā jau divtu minēja ir Latvijā, atspoguļoja dažas lietas, kas saistās ar Džordana attieksmi un viņa raksturu īpašo. Un viena epizode Džordans saka, pirmā sezona, viens no pirmajiem izbraukumiem, un viņš meklē savus komandas biedrus viesnīcā. Izbraukums viesnīcā, klusums, neviena nav. Viņš tur paklauvē pie durīm, pie vienām durīm viņš klauvē dzird, kaut kas tur čab. Viņš dzird iekšā tur Nu, viņš saka, kas tur ir? No iekšpuses kāds viņš saka, ja. Jordan saka TMG. Ja, laidiet iekšā, gribu satikt savus komandas biedrus, ne jau noilgojas, bet vienkārši, nu ko jaunais var darīt izbraukumā pirmajā vai vienā no pirmajiem. Un viņš saka, atverās durus, tur sapulcējusies, nu, vienā no istabiņām, gandrīz visu komandu. Uz galda ir līnijas, baltas līnijas, stāsts par kokaīnu, meitenes arī turpat. Un Džordans tagad atceroties to saka, un paturiet prātā šos vārdus, viņš saka, un es sapratu, ja es šeit palikšu ilgāk par vienu minūti, tad nākamais uzlidojums saistībā ar visu to, ko es redzu, tajā tikšu ierauts arī es. Vai, lai es esmu tikko ienācis šajā telpā, vai pēc tam, tad es teicu, veči, piedodiet. Un viņš saka, no tā brīža viņš aizver durus aiz sevis un paliek koridorā. No tā brīža es organizācijā esmu es pats. Skatoties šo te seriālu tālāk, ir arī mazliet jāpanalizē raksturs, ko izstaro šādu personību kā Džordans. Es mēģināju pārnest to uz Latvijas apstākļiem, un pirmkārt pēc estētiskā izpildījuma. Tad tu esi iemācījies kaut ko darīt, ja, un to dar ar tādu pārliecību, ar vieglumu, ar kaifu, ar no malas skatoties, super izskatās, ka būtībā tu esi tā kā tādu Latvijas Džordana versiju kaut kādā savā sporta vidē, savā sporta veidā. Tas ir Helmuts Balders uz ledus hokeja. Kristaps Porziņš šobrīd arī ir tā, ka ir kaifs skatīties, kā Kristaps gan domā, gan pārvietojās, gan izpilda savas darbības laukumā. Tad noteikti tas ir Valds Valters viennozīmīgi, jo gāja cilvēks skaities, kā viņš dala piespēles un kā spēlē. Un tur bija arī tāda maģija blakus. Visos gadījumos tur varēja novērtēt. Ja. Starp citu, it kā jau saka, skeletons ir tāds vienmuļš sporta veids, bet mēs, sekojot līdz, un latvieši tagad skeletonam seko jau gadiem līdz, kaut kādā mērā šo te Martina Dukura estētiku braucot, liela daļa jau nesaprot no tām līnijām neko, bet jebkurā gadījumā ir kaips, ka viņš tur izbrauc to un to kaipu viņš arī uzķer. Sērģis tāds ir, Irbīti ir tāds. Sērģis uz motociklu, protams, izskatījās, jo tad, kad Sērģis brauca, to varēja just, viņa agresija bija tik mežonīga, ka tie līdzbraucēji, nu, sākot ar Asmanu, viņiem vajadzēja labu fizisko sagatavotību, tāpēc jūs jau Sērģis, ka brauc vecī, tur divi trampolīni priekšā bija lietas abiem pāri, tas bija jauki. Pahars, Southamptons arhīvu apskatījies futbola klubu, Pahars arī ir tāds, kurš ir, teiksim tā, izspēlē kā mākslinieks to savu pielietojumu uz laukumu. Sāns Ozoliņš viennozīmīgi, jo tie reidi, tas avantūrisms, tā netradicionālā vai netipiskā domāšana, kas izceļ atkal viņu uz ledus, ir tieši tāda. Mihāls Tāls, šahists liekas, nu kas tur šahā tāds īpaši, bet tad, kad viņš nodemonstrē to savu sporta veidu darbībā, jo, nu, tur bija ļoti daudz avantūras, un viņš bija ar to slavens, ka viņš pretinieku vienkārši sagrāva pirmajās sekundēs, jo viņš tik ātri to visu izpildīja, pēc tam sāk domāt, it kā tā izskatījās, ja, bet tas, tur bija māksla, jau parādījās, ja, kā viņa sporta veids. Raimonds Vilde blokā, volejbols, nu, skaisti zīmēja sevi. Kaspars Kambal arī kaut kādā mērā ar to, ka ir tāds celmlauzes, ja, tāds celmlauzes, tāds celms, ja varētu teikt, ja, nu, tur elkoņi tā mazliet, ja, tā kā es viņu gan vairāk pie raksturiem liku, bet, nu, labi, lai drīzāk būtu šī estētika. Aneta Muižniec, basketbolista, 90. Gadu mūsu izlases, dāmu izlases kapteini, uz viņu ir kā jūs skatīties.
Visiem šiem cilvēkiem piestāv arī Jordana rakstura īpašības. Es tā kā nepieminēju vienu jauno, bet domāju, nē, nu labi, lai ir Artur Žagars avansā. Žagara spēja savākt komandu ir kaut kas apbrīnojams. It kā jauns puiku, mēs varam teikt, nu jā, tie ir U18, kas tur bija, un tagad viņam, protams, vēl vairāk mazliet gadu. Pāris gadiem vairāk, taču tajā pašā laikā veču nu parādiet vēl vien piemēru, kur šitā var izdarīt, ja? Kur šādi var izdarīt komandas sporta spēlēs. Nu, un tad ir rakstura, kas ir Jordanam tādi, kas atstāja nospiedumus. Un šeit es tajā, nu, pārskatot to karjeras daļu, kurā es sekojos līdz vairāk sportam, es varētu teikt, tas ir basketbolists Ralfs Jansons, kurš tagad, starp citu, Rīgā šeit ir viens no liela fonda, teiksim tā, apstāvētājiem, liela fonda, nekustamā īpašuma fonda apstāvētājiem. Ulvis Katlaps hokejā, noteikti ar smadzenīti, jo nebūtu Ulvis Katlaps, es piedodu Artur, bet man liekas, ka tad tavs stāsts par nacionālo pašapziņu un izpratni būtu citāds, jo Ulvis iedod Arturam tādu nu, mazo īsto kursu par to, vecīt, kas notiek pasaulē. Nav tikai hokejs. Nu, lūk, Vineta Ikalnēts viennozīmīga vietulēta izcila. Atceros, man bija gadījums, ka Vineta piezvanīja, un tas arī ir ļoti raksturīgi tām lielajām personībām, ka nevis ir stāsts par to, kas tad te es jau visu varu, bet tajā pašā laikā šīs lielās personības un raksturi ir gatavi diskutēt, ir gatavi pieņemt citu viedokli, to noliegt, vai, ja nenoliek, tad faktiski uztiept savu. Un man bija stāsts savulaik ar Vineta Ikalnēts, ka es rakstīju par doping tematiku, pietiekam daudz, agresīvi, ne visu izprotot. Un tad bija ļoti gaumīgi, ka Vineta kā sportista tā brīža aktuālā, viņa piezvanīja man, saka, zini, atbrauc, izstāstīšu dažas lietas. Ja? Un tad tādā formā, nevis no sērijas, ko tu rakst, kas te notiek, bet zini kā, ir tāda lieta, ja? Ir farmakoloģija, bet ir arī atļautā farmakoloģija, ir atjaunošanās līdzekļi. Un tādā veidā sadarbības starp sportistu un žurnālisti ir ārkārtīgi liederīgi, gaumīgi un pat vajadzīgi un prasās. Ines Jaunzem viennozīmīgi, ja? Tas ir stāsts par to, kā cilvēks saredz nu, sportu tikai kā vienu no pakāpieniem, un kas pēc tam ar viņu notiek, kāda mēroga zinātniece viņi ir un medicīnas darbinieks. Ainārs Bagatsks, treneris. Veči, paturam prātā tā paudze, kas atceras to, kas notika tagad vai nekad laikos, paturam prātā, ka pēc tam pie izlases tūras nonāk Ainārs Bagats un kopā ar Jāni Blūmu viņš ieliek, teiksim tā, nu, tādus pamatus, ja ne citai domāšanai, tā citam virzienam, kas noslauk to murgu, ko uzpotē čaļi, kas varbūt ir daudz talantīgāki, ja? Bet kas vienkārši ar saviem talantiem izrīkojās, nu, tā kā tādi fūrmaņi, tā, nu, kas te ir, mēs jau te visu tā patvaram. Bagijam tas mantojums, kas bija viņa rīcībā, bija ļoti smags, un viņš ir viens no tiem, ja, nu, arī par paturēt prātā izglītību, arī daudz ko nosaka, viņš ir viens no tiem, kas šo situāciju sevi sportā redz daudz plašāk nekā tikai tā viena spēle, nekā tikai tas viens mirklis vienā izspēle galotni un tam līdzīgi, tas ir noteikti tā. Gundegs Proģi trīsoļlēcēja, kāds ir varbūt aizmirst, bet Latvijas rekordista savulaik trīsoļlēkšanā gudrs cilvēks, domājošs gudrs. Viņu nokauj kaislības un intrigas saistībā ar dopingu. Viņa uzticējās trenerim, treners viņu iegāza. Un tas arī piebeidza viņu kā sportistu, taču kā personība ļoti laba un stiprs cilvēks. Tad noteikti mēs varam arī likt šajā pašā grozā Kasparu Gorkšu kā futbola domātāju, Māra Verpakovska arī kā cilvēku, kurš savu izglītību ir iekurojies futbola laukumā. Izglītība labā nozīmē, jo dažkārt ir jau teikuši cilvēki, var neiet uz skolu arī. Nē, nu ir jāiet uz skolu, atkārtošos un būšu varbūt garlaicīgs. Taču Māram ir kaut kāda tāda maģiska inteliģence, kas viņa rakstur izdēļo. Un tur ir Jordana salsa kaut kur apakšā. No citiem sporta veidiem arī, nu, kā pieminēja, tur Mihāli Tālnu, labi pieminēšu arī burašanu. Ants Dāli arī tieši tāds pats raksturs, ja, kurš nu, pirmais pasaules čempions, starp citu, neatkarīgās Latvijas jaunlaiku vēsturē. Tā kā tur arī varam to atrast. Un paliek tur pat uz mirkli pie šīs filmas, tur izskanēja tāda frāze, ka Michaels Jordans ir ārkārtīgi apvainojies, ka savulaik Jerrys Krauss ir teicis tā, titulus izcīna organizācija, nevis spēlētāji.
Un tas šo te personību aizķēra. Ja? Jordans ir Nikans, viņš šiek ne vēlatā nav, bet nu, tagad patiešām ir tā, ka NBA ir stāsts par spēlētājiem. Tā ir spēlētāja līga. Bet, ja ir organizācija, treneris un spēlētāji, kas nosaka, nu, arī Jordans to uzsver, organizācija, treneris, spēlētāji par visam, okay, tad mēs arī varētu trīs piemērus nosaukt, piemēram, kur organizācija Latvijas sportā ir bijusi tā, kas atnes kaut kādu panākumu, un tas ir Latvijas futbols, ja, Eiropas čempionāta fināla turnīra ceļzīme viennozīmīga organizācija kā tāda, ja, jo tas kā, nu labi, Indrakson nav, tas ir viens, bet kopējā organizācija arī bija pietiekama augstā līmenī, jo tajā laikā tie fizioterapeiti, kas bija pie Indriksonas konto un arī pie izlases un arī treneru sastāvs un vispārējais, arī tā kārtība, dzīvošana, režīms, ja, izpratne par to, kā jūs varat nopelnīt vēl vairāk, es domāju, nevis naudu, bet vēl vairāk iespējas uzspēlēt pēc iespējas augstākā līmenī, tā organizācija tur bija, ja, kas attiecas uz organizāciju. Treneru sakarā, es domāju, piemērs ir pēdējo laiku, tas ir Hartlīs, ja, kurš ir kā treneris komandai. Treneris nosaka komandas veiksmi. Un ja mēs runājam par spēlētāju kopumu, tad te man ir jāpiemina, tas nav pat gaumīgi varbūt, bet kaut kādā mērā Znaroka banda, liekot pēdiņās vārdu bandu, tā ģedavšķina, ko viņš uzpotēja un izlasē 90. Gadu otrajā pusē. Un tas, kā viņš kā ar spēlētājiem tur, nu, teiksim tā, menedžēja, nu, būtībā esot būtībā galvenais treners, ja, tas nosaka to, ka spēlētāji uzvar. Ja, tur varēja Bēresņevs būt, tur varēja būt Reizneks vai Puči pie izlases, nav svarīgi. Ja, tur visu izdarīs Naroks, jo viņš kā spēlētājs pārējiem spēlētājiem, kā savu veidu Jordans, būs tā, spēlēsim tā, to visu nosaka. Nu, tāda dziļa ieelpa izdejojot pēdējo Deju Jordanu sakara.